Tā, mēs tagad, es tamārai solīju, kad atradīšu viņu uz tulpju festivālu, bet šeit ir pasaulē lielākais tulpju paklājs. Pasaulē lielākais. Nu, ejam. Tas ir pie tās Aja Sofija mošejas. Mūzējam augšā, paskatāmies. Šis esot pasaulē lielākais. Varbūt, ja kāds nezina vēsturi tulpi, tad tulpes ir ievestas Eiropā tikai vienīgi no Turcijas. Visiem liekas, ka Holanda ir tulpes zeme, ja, bet tā nav. Nu, šeit visi pašiņojās. Samāri kaut kur ir, jā. Tā jau nevar smieties par dušiem par tām reliģijām, bet šitām nav vērts taisīt pašiņu. Ja vienu, nē, ir vērts vienai tikai uztaisīt pašiņu. Uztais vienu pašiņu un visam aizsūt visām citām. Tur jau starpība nav nekāda. Nu viss tam ar trīc un drebi. Tamāra, zini, kāpēc šos ķēdes ir domāts šeit? Graži tā. Šos ķēdes ir domāts tikai tāpēc vien, lai sultāni iejājot ar saviem zirgiem iekšā, lai pieliektu galvas, lai klanītos. Tikai tāpēc. Nu, lai viņi arī izrādītu cieņu pret, nu, kā saka, Allah un tādā garā. Un tikai tāpēc šitās ķēdes ir uzlikts, lai viņi jāja zirgi iekšā, lai viņi pieklinītos. Un tas tā ir no vēstures faktiem. Es domāju, ka viņš nepačēsies. Mazais sultans. Un atkal saldumu veikali, gan kūkas, gan šitie visi brīnumi. Pilns viņiem. Jau sašķi paēst. Un akal, te akal. Saldumi, specijas visādas.
Jā. Un šodien par cik mums tās ātrais apskats ir, tad un gar malu esam iegājuši iekšējā tajā saucamajā Grand Bazaar. Man liek, tur iekšā liekam tālāk viņš arī ir. Jā, tajā viss jau piekasās jau ar visādiem piedāvājumiem. Jā, liekam, mēs no malas vienkārši iegājām uz Grand Bazaar. Tad nenormāli daudz veikalu, nenormāli. Un šeit visi sādi piņķi duši, kas var nopirkt. Jā. Nu labi, ejam ātriekšā. Nekas ir caur, nekas ir pārbaudi ar detektoru. 7.30 plus. Yes. Kas? 7.00. Jā. Nu labi, šodien te neiesim iekšā. Tāpēc, excuse me. Chanel, Coco Chanel, Jabot, Bosa. Nu ir izdomājuši miskastu vest, un tagad tā propka sanāk tāda, kad wow, tu līdz pašām galām tur projām. Un šitā viņa visi pīkšiņa. Jēga, nu, tipā ātrāk. Jā, reko, šis piedāvās mažas, jā, good price, viss ir, jā, viss notiekās. Viss notiekās. Very good price, vai tu esi pateikt, cik? Prom. Paprasi cik, un tu vispār projām no viņa netiks. Kamēr nenokļu. Vo. Te pie galdiem nolikt speciāli lampas, lai ir silti. Cūku lampas uzliek. Jā,